Labvakar. Jā, padalīšos ar savu pavisam, pavisam pirmo pieredzi, un tas bija 3 gadus atpakaļ, kad es sev galīgi, galīgi nepatiku. Es tik ļoti sev nepatiku, nevis vizuāli, bet tieši tas man nestabilā iekšējās sajūtas, un bija tā, ka tu vari vienkārši būt pilnīgs psihopāts, varētu tā teikt, ka tu nespēji kontrolēt savus sajūtas, savus emocijas, tu vari vienkārši norauties un sakliekt uz bērniem, izpsihoties, un pēc tam ir tā, ka tev jautā, nu, un tev vieglāk palika, bet tur jau tā lieta, ka nepaliek vieglāk, to pēc tam vēl lielāk tie pašpārmetumi sākās, ka kāpēc tu vispār kliedzis tev bērniem, jo nekas jau īstenībā tik šausmīgs nebija noticis. Man pat bija tā, ka pat ja viss bija labi, tad likās, ka tā nevar būt, ka viss ir labi. Un tu sāci stresot par to, ka viss ir labi, jo drīz kaut kam iekali jābūt, kaut kam sliktam jānotiek. Un vienkārši tu pats sevi iedzeni tādā vienkārši nenormālā kukādā ritenī, no kura nekā netiec ārā. Un es zināju, ka ir jādzer ūdens, un es tā kā centos dzert to ūdeni, bet acīm redzot, kaut kas tur īsti nestrādāja ar to, tā to dzer to ūdeni, ko es mēģināju. Un tad es uzzināju par koraļūdeni. Un tā bija mana pirmā pieredze, mana pavisam pirmais, ko es vispār pamēģināju, tas bija vienkārši tikai koraļūdens. Tāpēc arī es varu teikt, ka tas tieši arī bija iedarbojoties cerot koraļūdeni, nevis vēl kaut ko citu papildus. Jo es, kad viņu sāku dzert, tad man bija tieši tā, kā Sanita jau teica pirms tam, tev iestājās miers. Tev reāli tu sajūti, ka tev ir miers. Viss vienkārši nostājās savās vietās, un tu domā, a, kāpēc pirms tam pilnīgi nenormāli bija, bet tagad tu vienkārši sāc dzert ūdeni, un viss mainās, izmainās, uzlabojās, tu jūties kā cilvēks. Iesaku dzeriet ūdeni, jo kā jau meitenes pirms tam jūs redzējāt, pieminējāt, ka visur, kur tiek runāts, visur tiek pieminēts ūdens. Tas ir svarīgs, tā ir tik svarīga, neatņemama sastāvdaļa, ka bez tā galīgi nekur nevar izmukt, izsprukt, un tas ir vajadzīgs. Tikai pēc tam vēlāk es arī iepazinu grifoniju, kur arī ir ļoti, ļoti laba un citi, bet tieši koraļu ūdens, nevis parasts ūdens, krāna ūdens vai vienkārši filtrēts ūdens, bet tieši koraļu ūdens bija tas, kas manī atgrieza šo mieru, kuras beidzot varēju justies normāli, kuras beidzot varēju nepsihot, kuras varu vienkārši būt normāli mamma saviem bērniem, un noteikti iesaku, ja neesat vēl pamēģinājuši, tad noteikti pamēģiniet un lietojiet koraļūdeni. Paldies!